Esiet sveicināti dievkalpojumā, Dunkāna baznīcā, Lutera draudzē. Prieks ar jums visiem būt kopā šajā pēcpusdienā. Tieši tā, ir iesākusies pēcpusdiena, pulkstens ir 12:39. Dienas vidus ir jau pāri, priekšpusdiena arī. Pamazām ieejam pēcpusdienā. Pēc kāda laika saule svīdēs zemāk. Kaut kad būs vakars, kaut kad arī nakts, tas vēl tālu. Iesāksim šo dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā, un es nolasīšu šai svētdienai paredzēto psalmu. Dāvida augšupceļa dziesma. Nopriecājos, ka tie man teica, ejam uz kunga nāmu. Nu mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzālēme. Jeruzālēme, pilsēta, kā tu uzcelta, itin kā sasieta, visa kopā. Ciltis tur augšā kāpj, kunga ciltis. Kā pavēlēts Izraēlam slavēt kunga vārdu. Tur arī dzen novikti tiesas sēdekļi, Dāvida nama sēdekļi. Lūdziet Jeruzālēmē mieru. Lai tie ir rimti, kas mīl tevi. Lai valda miers tavos ceļos, rimtums tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ sacīšu miers tev. Kunga mūsu Dieva nama dēļ gādāšu par tevi. Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Grēksūdzes lūkšana. Dievs,
Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Ja šī ir Tava patiesa grēksūdzu un lūgšana, tad apliecini to pie sevis sacīdams. Jā. Dievs to ir dzirdējis, un uz tādu Tavu grēksūdzu kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es Tev pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu Dieva mīlestību. Visi grēki Tev ir piedoti un parāda atlaisti. Tēva un dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija, 14. Nodaļas. Jēzus saka, jūsu sirdis vai neiztrūkstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt? Kad es būšu aizgājis un jums vietu sataisīs, es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, vai arī jūs būtu tur, kur es esmu. Kur pēc noeju, jūs ceļu zināt. Toms viņam sacīja, kungs, mēs nezinām, kur tu ej, kā mēs varam zināt ceļu? Jēzus viņam sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva, kā vien caur mani. Āmen. Savukārt apostoļu Pētera otrajā vēstulē ir rakstīts tā, vai jums, brāļi, nepaliek apslēpts tas, ka kungam viena diena ir kā 1000 gadu un 1000 gadu kā viena diena. Āmen. Viens no skaistākajiem Bībeles tekstiem, kungam viena diena ir kā 1000 gadu un 1000 gadu kā viena diena. Šī metafora atgādina Karlu Gustavu Jungu. Aprakstot katra cilvēka dzīves dinamiku, viņš arī izvēlējās dienas līdzību. Jaunība un pirmais pieaugušā cilvēka gada desmits ir priekšpusdiena. Laiks, kurā cilvēki izvēlās, ko darīt, ar ko nodarboties, ar ko būt kopā, izveidojas personības galvenie akcenti, tiek uzcelti svarīgākie dzīves aizsarga mūri, iekārtota māja, atrasta vieta sabiedrībā, atrasta dzīves draugs, notikos profesionālā norientēšanās, izveidojusies ģimene un ir izveidojies priekšstats par to, kas tu esi, pašam savās un arī situācijas. Taču tā ir dzīves pirmās puses maska, ārējais tēls. Kad priekšpusdiena iet uz beigām, tad tuvojās pusdienu laika krīze. Sagurums, miegainība, kad neko vairs vielu negribās. Tas, kas priecēja cilvēku līdz šim, par to vairs vielu prieku nav. Un jau tūkstneša tēva pamanīja, ka dienas vidū, kad saule zenītā, citādi čaklo mūku sagrābj pusdienas laika dēmons. Enerģijas zudums, dzīves para zudums, garīga miegainība, vienaldzība, kas cilvēku pārņem dzīves vidū, ko šodien mēs varbūt varētu izteikt vārdos depresija, izdegšana. Šī krīze var skart mūsu veselību, mūsu profesionālo karjeru, mūsu attiecības valvībā un ģimenē, arī mūsu ticību un garīgo dzīvi. Taču šī krīze, tāpat kā visas citas, vienlaikus ir iespēja. Jo ar to sevi piesaka pēc vārda tiecās tevī tās tavas būtības daļas, kas palikušas neattīstījušās, atstāts novārtā apzināt vai neapzināt noliektas. Tur no zemes vien ārā mūsu apraktie talanti, kas reiz mums bijuši uzticēti, bet par kuriem mēs pat esam aizmirsuši, ka mums tādi ir. Jēzus līdzības vārdēm runājot pusdienu laika krīze vai dzīves vidus krīze ir laiks, kad ierodās namakungs. Sastopamies ar Dievu. Un ir daži jautājumi, bez kur izcināšanas jēdzīgs dzīves ceļš tālāk turpināties nevar. Un tikai tad, kad cilvēks pārvar pusdienu laika krīzes pārbaudējums,
Piemēram, spēja pieņemt un integrēt sevī to, ko par sevi viņš šim nezināja, un ar ko nevēlējās sevī konfrontēties, tikai tad cilvēks ir sagatavojies doties dzīves pēcpusdienas ceļā. Taču cilvēks var šo jauno dzīves posmu arī patiešām nogulēt. Tas notiek tad, kad viņš šo turpmāko dzīves posmu cenšas piepildīt vienkārši turpinot priekšpusdienas aktivitātes, turpinot veidot savu karjeru, paaugstināt savu materiālo labklājību, notraušot putekļus, noskaisnot savu bildi, ar ko rādās citiem, cenoties pēc goda un aplausiem, karinot pie savām krūtīm jauns un jauns ordeņus. Tā rezultātā tava maska, tavs priekšats par sevi un tas, ko tu rādi citiem, tas kļūst tik nedabiski liels, ka beigās nosmacē visu tavu iekšējo dzīvi. Jo arī panākuma karjera un tas, kas tev pieder, vienā brīdī var kļūt tev par krišanu. Dzīves pēcpusdienai, brieduma laikam un vecumam ir viens uzdevums citādāks nekā dzīves priekšpusdienai. Ceļš garā, nokāpšana dziļumos. Dzīves pēcpusdiena ir kairos laiks, kurā atvērties un atklāties cilvēka gara dzīvei, piepildīties visas dzīves izaugsmes procesam. Un šis dzīves posms var atnest brīnišķīgus augļus – pārskatu, gudrību, mieru, toleranci, spēju pārbaudīt savas emocijas, pārvarēt savu egocentrismu. Tā ir pagriešanās no mazā es, no ego, pretī savai īstajai būtībai, pretī Kristum mūsos. Un tikai ļaujoties šim pagriezienam, cilvēks var sasniegt savas dzīves jēgu, izdzīvot savas dzīves pilnību. Un pilnība nav viss dzīve bez kļūdām, bet gan veselums. Nevis veselība, bet veselums. Un ja šī dzīves posma uzdevums neīstenojam, tad kļūstam par veciem īgniem muļķiem. Parādās iekšējs stīvums, emocionāls izsīkums, bailes, niknums, šausirdība, sevi žēlošana, hipohondrija un apkārtējo terorizēšana. Un kā dzīmē Karls Gustavs Jungs, iespējams, ka visas psihiskās problēmas, kas ar cilvēkiem notiek viņu dzīves otrajā pusē, saistās ar šīs garīgās un reliģiskās dimensijas iztrūkumu. Jo redziet, tas, kas dzīvi saturēja kopā priekšpusdienā, vairs nespēja to saturēt kopā dzīves pēcpusdienā, un tad dzīve jūk, irst pa visām šuvēm, un to neviens vairs nevar savākt kopā, ja neatrodas kaut kas, kas to satur. Vienīgais, protams, kur mēs varam nedaudz šo metaforu revidēt, ir, ka Jungs šo pusdienu laiku krīzi novietoja kaut kur ap 35-40 gadiem, taču mēs zinām, ka pēdējā gadsimta laikā cilvēka dzīve ir kļuvusi garāka un joprojām pagarinās. Arī mūsu aizraušanās ar jaunības kultu ietekmē vidējā vecuma cilvēkus, iekšējie novecošanas procesi palēninās, arī vecuma posmas dzīvē kļūst garāks, un tāpēc varbūt šodien dzīves pēcpusdienas sākās kaut kur varbūt tikai ja 50. Taču vai ir iespējams šo metaforu, ka Dievam 1000 gadi ir kā viena diena, šo dienas metaforu attiecināt arī uz kristietību un baznīcu? Kristietības priekšpusdiena, laiks no tās sākumiem līdz modernajam laikam, ilgs pirms modernā laika, laikmets, kurā izveidojās baznīcas institucionālās un doktrinālās sistēmas. Un tad nāk pusdienu laika krīze ar savu epicentru Eiropā, ka šī struktūra satricina sekulārais laikmets. Un šī krīze attīstās daudz gadsimtus, kopš vēlīnijiem viduslaikiem, cauri visiem jaunajiem laikiem, cauri reformācijai un apgaismībai, cauri ateismu laikmetam, līdz pat šodienai, ko var dēvēt drīzāk par tādu apāteisma laikmetu reliģiskas vienaudzības laiku. Es domāju, ka mēs šobrīd stāvam uz kristietības pēcpusdienas sliekšņa. Vairāku gadsimtu garās krīzes noslēgumā, kurā jau parādās jaunas, un iespējams daudz dziļāks un nobriedušāks kristietības asne. Šis slieksnis nāk kā tāds kairos. Un ļoti daudz, kas ir atkarīgs no tā, vai mūsu vidū būs pietiekami daudzas, kā Jēzus savā līdzībā saka, gudras jaunavas,
kuras paņēmušas pietiekami daudz eļļas un kuras ir palikušas nomodā iepratī līgavai nākšanai un ir sagatavotas uz šo kairos, uz šo laiku, kurā būs jāsāk darboties pavisam citādāk nekā līdz šim. Arī kristietībai draud briesmas kļūt par vecu īgnu muļķi. Ja kairos tiek nogulēts, vai arī par visām varītēm ir cenšanās atgriezties dzīves priekšpusdienā, tad arī kristietības formas var kļūt pārāk sterils un atgrūdošas. Tikpat riskanti ir, ka mēģinam pusdienu vai krīzi risināt tikai ārēji, izdarot kādas izmaiņas kādās baznīcas institūcijās, bet atstājot novārtā izmaiņas teoloģijā un garīgumā. Pusdienu vai krīze ir ļoti komplekss, daudzdimensionāls notikums. Un tāpat kā mūsu dzīve vairāk līdzinās labirintam nekā vienvirziena ielai, arī kristietība tāda ir un pasaule tāda ir. Tāpat kā uz mūsu planētas kaut kur šajā brīdī ir rīts, un pie mums ir jau pēcpusdiena, un kaut kur jau ir vakars, un kaut kur ir ziema, un citur vasara, arī mūsu realitātē vienlaikus notiek dažādi laiki, arī baznīcā, arī kristīgā ticībā. Tas, ko mēs saprotam ar kristīgo ticību laika gaitā, ir mainījies. Sākumā un ļoti ilgstoši tas bija kaut kāds tā kā visu sabiedrību integrējošs spēks, tāda kopīga valoda, kas veidoja kristīgo civilizāciju, kurai piederēja gandrīz visa zināmā pasaule. Šis laiks ir pagātnē, un to nevar atjaunot to situāciju, kad kristietība tās patreizajā izskatā būtu visas pasaules apvienojoša valoda. Un tur, kur to mēģina tā atjaunot, tas drīzāk izskatās kā karikatūra. Sekulārais laikmets izveidoja nākamo izpratni par to, kas ir kristīga ticība. Tā ir nevis visus cilvēkus apvienojuša sistēma, bet pasaules uzskati, pie tam daudzskaitlīgi. Dažādas konfesijas, dažādi kristietības tipi. Vienam tāds kristīgais pasaules uzskats, citam citādāks. Taču mūsu laiks atklāja, ka esošās konfesijas un esošie kristietības tipi ir nepietiekami izteikt to, kas kristīgā ticība ir, un kādas ir visu cilvēku garīgās ilgas un vajadzības. Iespējams, šis daudzkrāsainais un daudzveidīgais laikmets ir kādas nākotnes kristietības inkubators. Arī kristietības vēsturē mēs varam redzēt ko līdzīgu. Ja sākumā pats Jēzus redzēja sevi tikai tādu, kas ir sūtīts pie Izraēla cilts pazudušajām avīm, tad kādā brīdī viņa misija paplašinājās un viņš saviem mācekļiem lika iet un mācīt visas tautas un pats teica, ka viņam pieder visa vara debesīs un virs zemes. Apustuls Pāvils jūdu vidē radušos jauno kristietības ticību ieved kādos plašākos ūdeņos un atbrīvo nejūdu kristiešus no pienākuma vispirms iestāties jūdu ticībā, proti apgraizīties un ievērot visus Mozes likumus. Un Pāvils jaunās ticības centrā noviek tuvāk mīlestības praksi. Un viņu veiktā korekcija atver šo ticību visiem, nojauc jebkādas robežas, un ir vērts to apzināties, ka tas, ko mēs šodien saucam par kristietību, balstās tieši Pāvila drosmīgi attīstītajā virzienā, kad viņš atvēra jauno ticību visiem Romas impērijas iedzīvotājiem, nevis apustuļu Jēkabu, Jēkaba, Pētera un Jāņa veidotajā kristietības konservatīvajā paveidā Jeruzalemē. Tā pamazām izgais aizmirstībā. Un tā radās jauna, visu pasauli apvienojoša un uzturoša reliģiska valoda, struktūrāli, teoloģiski, liturģiski. Tieši tā, vēl pavisam nesen, tu varēji nokļūt pavisam citā pasaules malā. Atceros, kā pats to piedzīvoju pirms gadiem 25, pirmo reizi būdams Taizemē, kuras iegāja baznīcā un nokļūva tajā pašā plus-mīnus liturģijā, dievkalpojumā, kā šeit, Tornkalnā. Tas viss bija kaut kas ļoti veiksmīgs, šī kristietības dzīves priekšpusdiena. Un viņai izdevās, neskatoties uz arī problēmām un neveiksmēm un kļūdām, piemēram, krusta kariem vai inkvizīciju. Taču pamazām tas sāk mainīties jau pirms vairākiem gadsimtiem, kad kristīgā ticība arvien mazāk spēja palikt par šādu visu realitāti apvienojošu enerģiju. Taču tas nenozīmē nec tās galvu, nec arī visas reliģijas beigas, bet gan par jaunām attiecībām. Līdzīgi kā cilvēku dzīvē,
pēcpusdiena ir jaunas attiecības tev pašam ar sevi, jauna sevis izpratne, jaunas attiecības ar realitāti, jā, ar Dievu. Un tad mēs varam domāt, ja jau kristietības priekšpusdiena ir bijusi tik laba, kāpēc vai gan tāda nebūt arī pēcpusdiena? Taču tas ir atkarīgs no mums pašiem. Mūsdienās enerģija, kas spēj viss vienot, vismaz šobrīd tā nav reliģija. Mūsu kopējā valoda, kurā spējam saprasties un kuru mēs atpazīstam pa citā pasaules malā, to veido māksla, zinātne, mūzika. Arī daudz vienojošas kaut kādas ideoloģijas. Arī mūsu ekonomiskā sistēma ir šāda viss vienojoša sistēma, no kuras izkāpt ir tikpat neiespējama, kā varbūt 10. Gadsimta aiziet no baznīcas. Kristīgā ticība tagad ir viens no pasaules uzskatiem līdzās citiem. Ticība vairs nav neredzama, pašsaprotama, kā tāds gaiss, kāda tā bija pirms gadsimtiem. Tā arī vairs nav visu aptveroša, neviena konfesija tāda nav, neviena baznīca. Katrs mēs piederam tikai pie vienas no daudzām no daļām. Pie tam ne jau tikai kristīgā ticība sastāv no daudzām daļām. Pati kristietība kļūst par vienu no daudzām citām reliģijām. Arī tikai daļa kādā lielākā veselumā. Nu, tādas ir šīs laika zīmes, kuras mums jāņem vērā, jānovēro, jāizdara secinājumu, kā Pāvils mūs uz to aicina. Tādas ir šīs laikmeta zīmes. Un es domāju, ka kristietības pēcpusdiena iziešana no pusdienlaika krīzes, kur esam pusdienlaika nomiedži, diez vai atnāks kā tāds eņģels ar skaļām bazūnēm. Nebūs nekāda visus no miega uzmodinoša modinātāja tārkšķa. Drīzāk, kristietības pēcpusdiena atnāks kā zagls naktī, kā tāda vēna pamošanās. Varbūt tā atnāks tā, kā Jēzus vēl dienu rītā. Mēs pazīstam to pēc brūcēm, rokās, kājās un sānos. Mēs pazīstam to pēc brūcēm un pēc tā, vai mēs spēsim mīlēt. Manuprāt, sekulārais laikmets, kur esam, kristīgo ticību nevis uzvar, bet gan pārveido. Un tāpēc šis laikmets ir labs. Mums kādreiz ir jāuzdrošinās ticēt, ka tas kairos, tas laiks, kurā kaut kas ir nobriedis priekš kādām pārmaiņām, tas kairos ir laiks, kurā Dievs atklājās. Tas laiks, par kuru Jēzus saka, nebaidamies no šāda laika, no šiem kairos mūsu dzīvē. Šajā laikā mēs piedzīvojam, ka kristīgā ticība laikam jau ir daudz dinamiskāk, dzīvāk un stiprāk, komplicētāk un daudzveidīgāk nekā pēdējos pāris gadsimtos tas ir šķitis. Un manuprāt, tās nākotne lielā mērā ir atkarīga no tā, vai mēs spēsim uzrunāt tos cilvēkus, kuri ir sabiedrības vairākums un kuri šobrīd saka, ka nepiedara nevienai no ticībām. To šodienas garīgos meklētājus, tos tomus, kuri saka, mēs nezinām, pa kuru ceļu, mēs nezinām, kurp vai mēs ejam. Tos tomus, kuri dzīvo nostetus Jēzus mācekļu sajūsmas saucieniem vai depresīvajām nopūtām. Mūsu gadījumā pavisam vienkārši. Arī mūsu nākotne ir atkarīga no tā, vai mēs spēsim atrast jaunus veidus, kā mūsu draudzei kļūt par visa torņkā un apkājumus, un varbūt pat arī vēl citu apkājumu garīgo meklētāju centru. Vai mēs spēsim atvērt un varbūt arī demontēt kādas pašsaprotamas robežas. Vai mēs ļausim Jēzum iziet laukā pa tām durvīm, pie kurām viņš klauvē, un šobrīd nevis no ārpuses viņš klauvē vai tiktu iekšā, bet no mūsu pašu iekšpuses viņš klauvē vai tiktu ārā. Un tad es domāju, kas tagad kristietībā ir tāds, kas spēta apvienot šodienas sabiedrību? Šo postmoderno, postsekulāro un vēl visādā ziņā post un pēc iziet no šīs kopīgās pusdienu laika nomiedža sliekšņa, atrast jaunā dzīves posmu būtību un arī vārdu. Jo, kā kāda autora saka, mēs nepārtraukti saucam šo laikmetu par post, par pēc, pēcpadomju, postkomunistisko, postsekulāro, postmoderno. Kādā brīdī mums jānonāk pie tā, kas ir šis laiks bez visiem šiem pēc.
No vienas puses mēs esam ļoti savienoti jau tagad. Mēs katrs esam savienoti daudz un dažādos tīklos, bet neesam vienoti. Vai mūsu tik ļoti savienotajā pasaulē ir kaut kas tāds, kas radītu dziļākas tuvības, caurstrāvotu dzīvi un patiesāku kopā būšanu mums katram? Vai kur mēs būtu un kas mēs būtu? Vai ir kaut kas, kas spētu šo pasauli padarīt kaut mazliet līdzīgāku tēva namam, kurā ir daudz jo daudz dzīvokļu, kā Jēzus teica? Vai kristīgai ticībai ir kaut kas, kas spētu integrēt visus vienā veselumā? Nevis kāda vara, nevis kāda ārēja sistēma, nevis kādas doktrīnas, kurām visi piekrīt, neviens no šiem dzīves priekšpildienas elementiem te nedara. To vairs nevar paveikt visus aptverošu kristīgu civilizāciju un arī ne uz visiem attiecinām vienu kristīgu ideoloģiju. Viens teologs, Teilhards de Chardins, ir rakstījis, ka civilizācijas un evolūcijas virsotne ir saistīta ar mīlestības enerģiju. Tikai mīlestība, viņš raksta, spēj apvienot, jo mīlestība ir kaislīgas ilgas pēc apvienošanās, pēc savienošanās. Tad es domāju, lūk, te arī ir tas slepenais ierocis. Mīlestības izplatīšana. Tādas mīlestības, kādu to sapratu atklāja Jēzus. Un tas ir nevis mūsu atsevišķu cilvēku uzdevums, bet gan arī baznīcu, draudžu, kristīgo kopienu, šo visu lielo cilvēku kristīgo organizāciju neatvairāmas uzdevums. Kur un kā tai mīlestībai jāparādās, nu, es domāju, ka viens no tiem atsvēgas vārdiem ir ekumēnisms. Bet ne tikai tādā starp konfesiju mīlestības nozīmē. Ekumēnisms, oikumene, ir tāda pasaule, kura ir mājas visiem. Protams, vispirms kristiešiem ir jāsāk mācīties mīlēt vienam otru. Par to nav šaubu, bez tā, nekur mēs netiksim. Bet līdztekus, visiem kristiešiem ir jāmācās mīlēt arī citas reliģijas un tos, kas tām pieder. Un vēl līdztekus kristiešiem ir jārāda priekšzīme mīlēt un cienīt tos, kuri nepieder nevienai no reliģijām, kuri saka, mēs nezinām, kur paip mēs ejam, kam mēs piederam. Tikai šāda mīlestība var veidot cilvēci par vienu ģimeni. Jo ģimeni veido nevis tas, ka mēs skatāmies viens tās pašas filmas vai braucam ar vienām tām pašām mašīnām, vēdam viens tos pašas ēdienas, bet mīlestība. Vai nu nākotnes civilizācija būs mīlestības veidot civilizāciju, vai arī tā kļūs par vecu, īgnu muļķi. Kristietības būtība ir mīlestība, ekumenisms, kas nepārtraukti tiecas paplašināties un padziļināties. Kristīgās ticības būtība ir Jēzus attiecībās ar tēvu. Jo kas tad ir cilvēks, kurš patiesi tic? Tāds, kurš mīl. Mīlestība, kura tiecās kļūt līdzīgi Dievam, kurš ir visur klātesošs savā mīlestībā, jo mīlestība ir Dieva būtība. Un varbūt arī tāpēc vecā derībā ir aizveikts izrunāt Dievu vārdu, jo mīlestība jau nevar ietvert vārdos. Tu par viņu var tarkšķēt, cik tu gribi, bet ja kāds apgalvo, ka viņš mīl Dievu, bet nemīl savu brāli, ir liekulis un mels, saka jaunā derība. Un pēdējās tiesas līdzībā neviens no tiem tēliem nezināja, ka viņiem ir darīšana ar Kristu, tikai vieni mīlēja un citi nemīlēja. Un tas noteica viņu mūžības liktē. Un kā Jēzus saka, daudz beigās teiks, kungs, kungs, bet es teikšu, es jūs nepazīstu. Un nevis ticība kādām doktrīnām par Jēzu ir durvis uz tēvu, bet gan mīlestības praksa. Jo durvis jau ir atvērts durvis, par tādām durvīm runā Jēzus Jāņa evaņģēlijā. Par durvīm, nevis par ziņojumu dēlu, vai kādu plakātu, vai kādu sarakstu. Durvis ir atvērta telpa. Par durvīm var tikai ieiet un iziet. Tās nevar izlasīt, tās nevar iekalt no galvas. Vai viņām var tikai iet, vai stāvēt un nekur neiet. Iešanu var tikai praktizēt šo iešanu cauri Kristumu, ja jau viņš teica, ka ir durvis. Šo iešanu cauri un ar viņu mīlestību.
Tas nozīmē, ka tie, kas tic tikai ar vārdiem, bet ne ar darbiem, patiešām ir liekuļi un viņu ticība ir mirusi. Un tieši tāpēc, ja mēs gribam šodien atrast, kur šodien cilvēki kristīgi tic, mums ir jāmeklē nevis tikai tur, kur cilvēks vieno kopīgi pateikts ticības apliecības, bet arī tur, kur cilvēks vieno mīlestību, kur viņi kopīgi kaut ko mīl, par kaut ko nododās. Mums ir jāmeklē mācekļi, kas paši nezina, ka viņi ir mācekļi, šī neredzamā baznīca, kas visur piepilda. Kristus nav nācis vai piedāvāt kādu mācību, doktrīnu, bet ceļu, kurā mēs mācāmies būt par cilvēkiem visās attiecībās, ar sevi un ar citiem, ar sabiedrību, ar dabu, attiecībās ar dabu, arī ar Dievu, un šajās attiecībās mainīties noteiktā virzienā, būt mīlošākiem, būt aptverošākiem, būt pieņemošākiem. Tāpēc Jēzus mācība ir nevis par kaut ko, nevis teorija vai doktrīna, bet tas ir pats mācīšanās process. Mācīšanās mīlēt, pieņemt, būt pacietīgiem, mācīšanās no attiecībām, kādas ir Jēzum ar Tēvu. Es domāju, ka kristietības pēcpusdienā mēs patiešām nonāksim tāpat kā reiz nonācām kristietības priekšpusdienā. Kā te mēs nonācām kristietības rītā, lieldienu rītā mēs nonācām caur nāvu un augšām celšanos. Un augšām celšanos nevar noreducēt tikai uz atdzīvošanos vai uz to, kas ar cilvēku notiek pēc nāves, vai arī uz to, ka tā Jēzus lieta turpinās. Augšām celšanās ir radikāli citādāka dzīve šeit un tagad. Augšām celšanās ir Jēzus augšām celšanās un ticīgu augšām celšanās, proti metanoija, atgriešanās, pārvērtība, un arī baznīcas augšām celšanās, reformas un atjaunošanās. Un augšām celšanās nekad nav atgriešanās pagātnē. Tā nekad nav tā atkārtošana, kas reiz bija. Augšām celšanās ir vienmēr radikāla pārvērtība. Un tāpēc es uzskatu, ka kristietības pēcpusdiena to mēs atklāsim caur nāvu un augšām celšanos. Tur kaut kas būs līdzīgs lieldienām. Tur būs bailes un neziņa. Tad piepeši mēs ieraudzīsim. Tad, kā zagus naktī mums piepeši atklāsies, mēs sapratīsim, viņš ir ar mums, tas ir noticis. Viņš ir augšām cēlies. Mūsu ticība nav tikai atziņas par Dievu. Mūsu ticība vairāk ir atbildi uz uzticēšanos. Ko viņš mums atklājas ar savu mīlestību. Viņa uzticēšanās mums. Un es iedomājos, ka Jēzus reiz salīdzināja ticību ar sinepu graudiņu. Un bieži vien mēs šo līdzību izprotam kā tādu Jēzus pārmetumu saviem mācekļiem, ka viņi nepietiekam tic, jo neko nevar īsti izdarīt, ne kauns pārcelt, ne tur ko. Taču varbūt Jēzus salīdzina ticību ar sinepu graudiņu tāpēc, lai mums atklātu, ka bieži vien mūsu ticība neko lielu nespēja tāpēc, ka viņa ir pārāk liela, ka viņa nav pietiekam maza. Ja mēs nespējam iztukšoties, ja mēs nespējam pazemīgi mīlēt pašus zemākos, ja mēs nespējam būt pietiekam mazi, tad, ja mūsu ticība joprojām ir kā milzīga katedrāla, tad tā maz ko iespēja. Tādas pārdomas uz pēcpusdienas liekšņu stāvot. Tonkana baznīcā, īsi pirms vieniem, vai mazliet jau pāri, kad ir sākusies pēcpusdiena. Tikai varbūt mēs vēl to nemaz nemanām. Mums vēl liekas, ka esam nomiedzī. Bet nē, mēs mostamies. Mostieties arī jūs.
Visas lietas mēs gribam likt Dieva rokās. Cilvēkus, par kuru dzīvēm mēs nevaram aizmirst. Tos, kuri mums ir dārgi un nozīmīgi. Arī sevi pašus, visus mūsu grūtumus un nastas. Visu to, ar kurām mēs valžamies cauri savā dzīvē. To visu, kas kā šī brīža karstums mūs nospiež. Mēs gribam pateikties par mūsu dzīves priekšpusdienu. Par visu to, kas patiesībā, nu gan arī mums visiem, jo beigās mēs jau esam šeit, mēs esam, ir izdevies, ir bijis labi. Jo Dievs, tā mūsu dzīves priekšpusdiena vai kāda tā būtu bijusi, viņa ir atvedusi mūsu vai šeienai, līdz pusdienu laikam. Vai kas tur iepriekš ir bijis, tas viss arī ir tevis, tavs mīlestības apklāts. Mēs tev pateicamies par visu, kas ir izveidojies, kas ir tapis. Par to, kā mēs sevi esam ieraudzījuši un citiem rādījuši. Mēs tev pateicamies par visu, ko esam apguvuši, aptvēruši, iemantojuši. Un tomēr ļauj mums arī uzdrīkstēties, pateikties par tiem brīžiem dzīvē, kur mēs redzam, ka kaut kas vairs neiet. Kaut kas iestrēkst. Arī par tiem dzīves brīžiem, kur mēs sajūtamies kā brīvajā kritienā. Kur mēs mēģinam joprojām peldēt ar iepriekš iemācītām iemaņām, bet tas ir kaut kas pa dziļu, kaut kas pa plašu, kas atver to dziļumu un plašumu, kas grib pamosties mūsu dzīvēs. Ļauj, Kungs, mums uzticēties tiem kairos brīžiem, tiem izšķirošajiem lielajiem mūsu dzīves brīžiem, kas varbūt kādreiz pat ir gadu garumā, uzticēties dzīves pēcpusdienai, atvērties tās uzdevumiem, atvērties tam garīgumam, tai ticībai, kas nu jātop citādākai. Tavās rokās, Kungs, mēs arī liekam mūsu baznīcu un visu kristīgo ceļu, kristīgo ticību, draudz, kristietību, kas tik daudzos un dažādos nesaskaitāmos, neaptaramos veidos izpaužās. Un mēs Tev lūdzam, lai mēs uzticamies, ka šis laiks ir labs, kurā mēs dzīvojam. Un tas atklāja to, kas ir deformēts, kam ir jātop reformētam. Tas atklāja mums to, cik ļoti mums ir jāmeklē vienotība ar Tevi, un jāskatās, un jāvēro, un jāmācās no tā, kas Jēzum ir ar Tevi, un Tev ar Jēzu. Palīdz, Kungs, mums ir atvērties tam laikam, kas jau mums ir priekšā. Tām izmaiņām, kas vēl būs, un tam, kā mēs visam paši katrs un visi kopā varam tam pielikt rokas. Atvērties ne tikai vienām durvīm vai dažām, bet varbūt tā atvērties, ka visa šī vieta, viss šis nams ir viens vienīgs durvis. Kur ne tikai viena vai dažas vai trīs vai piecas, bet kur patiešām tu esi kā durvis, kas sapulcina kopā visu cilvēci kādā līdz šim neredzētā, negaidītā, nebijušā vienotībā, tavā mīlestībā, ko mēs mācamies, praktizējam, izpaust vienam pret otru. Un jā, mēs nevaram ļoti daudz, un tomēr, ja mēs katrs mīlētu to, ko mēs varam, tad šī pasaule mainītos. Un mēs Tev lūdzam, lai Tu pats mums nāc palīgā ar savu garu, ar savu klātbūtni. Lai Tavs mīlestības gars ir tas raugs, kas saraudzē šo pasauli, šo realitāti, šo cilvēci. Tai nākotnē, kas vēl gadu tūkstošus mums priekšā. Kungs, mēs lūdzam tiem vārdiem, kurus Tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien,
Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs jūs svētī un pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu par jums un ir jums žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz jums un dod jums mieru. Dievs mūs svētī, Dievs Tevi svētī. Vienmēr, viskaut kā un dažādi. Rītos un vakaros, dienās un naktīs, priekšpusdienās un pēcpusdienās. Un arī dienas vidū. Yeah.